to darīt. Un viņa gadījumā nekas vēl nav beidzies, ir iespējas palielināt gūto vārtu skaitu, vai vēl kādu rezultatīvo piespēli nopelnīt. Starp citu, būtu arī interesanti, ja RFS nopelnītu 11 metru soda sitienu. Es domāju, ka būtu vērtīgi pašam ikauniekam rehabilitēties par to šāvienu pāri vārtiem. Andora Lavelja, vispār tā filozofija, jo tu var aizrunāties līdz tam, ka ikaunieks šodien īpaši motivēts pret Santa Coloma, jo jūtas vainīgs par neizmantoto iespēju ar pendeli jau Andorā faktiski pielikt punktu šim duelim. Tas 2-0 tomēr saglabāja mūsos tādu nelielu nedrošības sajūtu, 3-0 būtu citādi. Un šodien ikaunieks ar uzviju, tiešām milzīgu uzviju, revanšais par savu mazo neveiksmīti Andorā. Ja katrs futbols par nerealizētā 11 metru soda sitienu nākamajā spēlē būtu 3 vārdus puslaikā, un tad tā būtu recepte, kā darīt, un kāds speciāli sāktu sist 11 metrniekus garām. Šobrīd arī varam paspekulēt, jo interesanti, kāda ir hierarhija tieši uz 11 metru soda sitienu izpildīšanu, ja arī Žiga Lipušķiks atramies šovasar nerealizēja pret Rīga FC derbijā 11 metru soda sitienu. Ikaunieks tagad arī neiesitā, tur varētu būtu laba dīlēma, kurš tad sitīs, ja šāda iespēja radīsies. Uzliek abas rokas uz pleciem Viktoram Usuagu, Andoras komandas spēlētājs Jusefs Gazui. Ceturtā dzeltenā viņa Meiro Kausos aizvadītajās piecās spēlēs, četras dzeltenās kārtītas. Pieļauj, ka varbūtība viņam dabūt tieši dzeltenā šajā mačā bija visaugstāks starp visiem andoriešiem šajā mačā, ja jau viņš pelna katrā mačā un arī tagad nopelna. Ja par potenciālo vārtsargu maiņu arī izteikšu to versiju, ka Viktors Moros vēlas pavērot, kāpēc trim maiņām izskatīsies viņa vadītā komanda, jo bieži vien tās maiņas ietekmē negatīvi RFS, un tas līdera kodols ir pārāk izteikts. Nu, plus arī to, vai Santa Coloma vēl metīsies uz priekšu, vai vēl mēģinās kaut ko šeit mainīt ar jaunu sparu. Un tad, ja Viktors Moros redzēs, ka šeit ir visi kārtībā, RFS pilnībā kontrolē cīņas gaitu, tad varbūt arī Sergejs Vilkovs varētu debitēt Eiro kausos jau šajā vasarā. Protams, pastāv arī citi varianti, jo vēlamo spēlētāju sāraksts vai spēlētāji, kuri labprāt, ja to laukumā noteikti ir vēl garāks. Faktiski, jebkuru spēlētāju varam nosaukt no rezervas soliņa, visi viņi vēlas doties uz zaļā laukumā. Tas gan nav pārāk patīkami. Pārkāp noteikumus Viktors Suagu. Izskatās, ka uzkāp arī šeit pretiniekam uz kājas. Un dzeltenā kartīta, otrā dzeltenā kartīta Viktoram. Šajos Erokausos, jā, uzkāp tieši šeit uz pēdas. Redzam, atkārtojumā tā ir dzeltenā kartīta. Šeit nav par ko strīdēties. Cīnījās par bumbu, vēlējās, varbūt pēc iepriekšējās epizodes nedaudz atriepties Viktors Suagu, bet citam spēlētājiem no Andoras komandas un galu galā pārkāpa noteikumus. Divas dzeltenās kartītes un doā, divas dzeltenās kartītes Parišam tieši visos Eirokausos, līdz šim visos spēlētajos mačos. Un tagad arī divi brīdinājumi uz Suagu. Diskvalifikācija seko pēc trim sakrātajām kartītēm visos mačos. Tātad Eirokausos RFS gadījumā Čempionu līga un Eiropas līga tas šobrīd ir. Varbūt būs arī konferences līga, bet varbūt arī nebūs. Nevaram to zināt, ja RFS pārvarēs APL barjeru un spēlēs Eiropas līgas fāzē, ja pa pamata turnīrā nodrošinot Latvijai ļoti, ļoti jaudīgas spēles pret jaudīgiem pretiniekiem. Tur pat bez variantiem tur noteikti būs jaudīgas sancens Eiropas līgai, izdosies tur tikt un pārvarēt kipriešu barjeru. Jā, cerības uz veiksmīgām izlozēm būs beigušās, par to mēs varam sapņot un turēt īkšķus kvalifikācijas turnīros, kas nešaubām ir svarīgs faktors. Neesam mēs tomēr tādi grandi arī šajās kvalifikācijas turnīru pirmajās kārtās, lai teiktu tā, vienalga dodiet mums pretī jebkuru uzvarēsim. Tomēr ir ļoti svarīgi tik pieņemamiem pretiniekiem krāt arī šos ranga punktus, bet nu, jau pamatfāzē, līgas fāzē, tur bez variantiem, kā tu jau pareizi pateici. Būs daudz spēcīgu pretinieku, vai tā būtu konferences līga vai Eiropas līga. Tur būs jārada maksimālais sniegums, un līdzīgi kā aizbraukumā pret Fiorentina, lai aizķertu kādu punktu. Konferences līgā tur ir iespējami varianti. Vakardien, piemēram, Moldovas čempionu vienība Petro Kup kvalificējās vismaz konferences līgas pamata turnīra. Un vēl tur dažas čempionu vienības kvalificēsies, iespējams arī kāda no Baltijas, Flora vai Paņevežas vienība. Jā, arī Alda, visas būs arī Alda pēdējā grozā. Pat ja būs vairākas tādas nu, mazliet negaidītas vai ņemamas, komandas tās visas būs pēdējā grozā, bet ar katru, no katra groza ar vienu pretinieci būs jāspēlē RFS komandai. Tā kā tur sapņot, ka būs vesela buķete ar tam līdzīgiem pretiniekiem, kā tu tikko nosauci, arī nav pamata. Un arī Chelsea pirmajā grozā, bet arī Chelsea ir jāpārvar kvalifikācijas pēdējā kārta. Chelsea vēl neko nav garantējusi tieši konferences līgā. Var tiešām sanākt tā, ka RFS ātrāk nodrošinās savu Eiro kausa rudru nekā Londonas Chelsea.
vai Fiorentina vai Sevijas Betis, šīs komandas, kurām vēl būs jāpārvar kvalifikācijas kārta konferences līgā. Šeit pārkāpums pret Stefanu Paniču, uzsita viņam pa kājām, varbūt netik spēcīgi to izdara Bilāls Seb Bakalī. Futbols, kurš vienā no Katalonijas zemākajām līgām bija spēlējis iepriekšējā sezonā, bet tagad ir Andorā. Elba Kalī netīvi nospēlē, vēl pēc pārkāpuma prasa stūri, rāda, ka no mūsu spēlētāja bumbu pamatas laukuma. Tā kā arī, kad nespēja ar sportu, tad mēģina kaut kādā citā veidā skaisti saorganizēt Suvagu. Tālšā viens, ļoti maz pietrūka Diomandē. Diomandē vēl ir viens no retiem sausajā uzbrukuma grupas spēlētājiem. Viņš acīmredzami meklēja arī savus pirmos gūtos vārtus un izvelk vārtsargu. Šeit gan jāpaslavē Navarro, jo, manuprāt, netik vienkārša bumba. Jā, vajadzēja izstiepties, izlikt roku pretī bumbai, ko stūrītī meklēja un tēmēja arī Ismails Diomandē, bet tagad, iespējams, sarešķītākais brīdis. Santa Coloma komandē šajā mačā RFS Stūra Sitiena divi no tiem atnesa gūtos vārts marš centrējums. Sitiena Šigam Lipušķiekam šoreiz pāri vārtiem, tur bija arī krits viens no sānsenšu spēlētājiem, bet pārkāpumā nebija Lipušķieks pārsaka bumbu pāri vārtiem. Redzam arī Danielu Balodi, kurš pret Larnas komandu arī ir guvis vārtus pēc Stūra Sitiena izspēles. Tur gan bija citādāk, uz tālo stāvu bija pārdresēta bumba un Balodas raidīto vārtos panāca 2-0. Tagad arī Danielam Balodim nevisai sekmīgs viņam sanāca maču pret metu, tā kļūdīta, arī dzeltenā kartīta nopelnīta. Līdz ar to viņam gāja secena maču pret Grobiņa virslīgā, jo sakrēja viņš kartīšu limitu. Arī Balods nespēlēja iepriekšējā mačā pret andoriešiem, tagad ir atpakaļ ierindā pēc kāda pārtraukuma. Ļoti īsa pārtraukuma, bet tomēr. Elba Kalī vēlreiz netīri atkārtošu šo vārdu, jo vērš uzmanību uz viņa spēli, vai nu viņš kaut kā pārāk jau uzvilcies un netiek galā ar saviem nerviem vai kā citādi. Nu, arī šeit palūkojot, kā viņš spēlē, raud vienkāršais rokas Marašu. Un, manuprāt, pēdējais brīdis arī galvenajam tiesnesim. Ja neparādīt zelteno kartīti vismaz uz mutiskām pārunām, pagaidām vienkārši fiksē pārkārtumus galvenais tiesnesis, ļoti pacietīgi RFS pāriet uzbrukumā, saspēlē G, un G nepārāk parocīgi piespēlēja Maražu, nevis Maražu, bet Paničam, un tas arī rezultējā sē kļūdā. Stefans nespēja savaldīt un paņemt kontroli, un tagad Elba Kalī var nodemonstrēt futbola prasus, un patiešām viņam tas izdodas, viņš tiek garām vienam mūsu spēlētājiem, un izpilda atslēgas piespēles soda laukumā, tā gan bez rezultāta. Apmānīja ar runu G Elba Kalī un atdeva piespēju, bet tur netik lieliem spēkiem joprojām dodas uz priekšu andorieši. Viktors Suvagu cenšas ķerties klāt, nopelnīt vismaz pārkāpumu, dabūt bumbu. Suvagu cīņa iesaistās bieži, īpaši otrajā puslaikā, izskatās, ka tieši Suvagu visvairāk pat ir motivēts, kad epizodē uzvarēt divu cīņu, dabūt bumbu, dabūt sitienu pozīciju. Bet tikmēr retā reize, kad arī Fabrice Sondoa iesaistās kaut vai īso piespēli, viņam ir iespēja atdot partnerim Danielam Balodim šajā gadījumā. Balodis Marašs Kuadio, diemžēl aizmugura stāvokli Jānis Ikaunnieks, kurš apzināti neņem bumbu, to nesaprata Viktors Osuagvu. Joprojām Osuagvu ir, var teikt, jauniņais RFS komandā, pamazām jau pierodam pie šī nigērieša sastāvā, bet virslīgā viņš vēl ieņem tikai, tūlīt jums pateikšu, precīzi 27. Vietu pēc spēles laika RFS komandā, kas arī loģiski tikai pāris spēles. Viņš šajā izretinātajā virslīgas kalendārā ir aizvadījis. Nu, vēl no reti virslīgā spēlējušie Montoa, arī vēl apakšdaļā. Arī viņš vēl nav paguvis sakrāt minūtes, nu, bet pārējie ar lielām augstām minūtēm. Nu, trešais no apakšas ir Jānis Ikaunnieks, kuram augstākas minūtes liedza savākt sezonas sākumā gūties savainojumi. Bet arī tas jau viss ir aizmirsts. Jānis Ikaunnieks bombardē gan arī skatrā mačā. Vēl G aizsošā RFS sastāvā. Ja mēs runājam par to, kuri spēlētāji ir nākuši otrajā puslaikā, arī skaidrs vasaras jaunpienācējs Daniels Balodis. Šeit izlaiž bumbu. Jā, es tev pamatu stāvu vairāk, bet to ir taisnība. Arī šie divi uzmaiņu nākušie un pavirši nospēlē Petrs Marašs. Bet jācer, ka būs vēl viens spēlētājs, kā Māris Rukovskis pirms spēles stāstīja. Ja palaidāt garām pirms spēles studiju, tad centra pusargs tiek meklēts. Bija atlasīti varianti, ne ar visiem sanāk vienoties. Skatās vēl tālāk, jo balsta pusargs tāds izteikts partija, ka Stefans Paničs ir nepieciešams vēl viens. Ir īpaši turot prātā, ka būs bagāt ar spēlēm rudens. Jānis Ikaunnieks tikmēr dabū bumba piespēlē uz pretējo malu, kur bija cerība, ka aizskries Ismails Diomandē, bet arī stabili šeit nospēlē kreisās malas aizsargs Bulasko. Andoras komandas rindās pārtver šo piespēli, un RFS vēl meklē savus pirmos vārtus pēc pārtraukuma. Jā, Nikaunieku
ir ļoti labi novērtējuši Santa Coloma futbolisti, un faktiski jebkurā epizodē, kad ir auts vai stūra sitiens viņu krampē, pēc iepriekšējās stūras tie Arkādija pieminējas, ka viens viņu futbolisti nokritis zemē, tas bija tieši Jāņa Ikaunieka sedzējs, kurš sākotnēji ļoti agresīvi ķērās kreklā Jāņam Ikauniekam, es nezinu, vai mūsu spēlētājs pārkāpa noteikumus vai nē, bet nu raujoties prom no šī Andoras komandas spēlētāja, viņš viņu tā kā dabūja lejā gar zemi, un principā Jānis Ikaunieks tajā epizodē bija absolūti brīvs, buba gan tur nonāca pie cita spēlētāja, bet viņi ir sapratuši, no kuras spēlētāja visvairāk jāuzmanās arī tagad, par Ikaunieku ļoti cieši un arī veiksmīgi nospēlē. Santa Coloma futbols. Šajā epizodē RFS centās iziet no presinga, tas arī sanāca. Arī sanāca ar piespēli pie centra līnijas atrast Jāni Ikaunieku, bet tomēr pēc tam cīņā bumba tika zaudēta. Arī Fabrisam un Doā bija izklēdē, vienam pret diviem spēlētēm bija jādod precīzi piespēle preingam. Kaut kāds spiediens arī parādās no andoriešu puses. Komandas, kas Eirokausos savā vēsturē ir zaudējusi visās mājas spēlēs, bet izbraukuma spēlēs ir izcīnījusi vienu uzvaru un arī visās pārējās ir zaudējusi. Tāda, lūk, bilance zaudējumu, un viens šis skaļais panākums pret Balkāniju, kas tika izcīnīts šovasar, un šis panākums ļauj Santa Coloma komandai baudīt Eirokausos un arī turpinās baudīt šos Eirokausos andorieši, jo priekšā konferences līgas play-off kārtas mači vai nu pret Vikinguru no Islandes vai nu pret Tallinas Flora komandu. Ikaunieks, izkapienā. Uzmanīgi šo maču vēro, RFS atkal viens tāds vētrenis uzbrukums. Man gan aizdomas, ka kādi jau ieskrēja aizmugurē mazliet par ātru. Runājot par maiņām, tad pirmajā puslaikā viena piespiedu maiņa mūsu viesiem no Andoras. Savukārt puslaika pārtraukumā Vitors Morus atbildē ar trīskāršo maiņu. Un pašlaik, tagad, kad redzat RFS uzbrukumu, divi Andoras spēlētāji ir gatavi doties laukumā uz maiņu. 26. Numurs un 22. Numurs Virhili, jāatceros arī no pirmās spēles, spēlēja starta 11. Bija viņam sitiens prijā puslaika, labas pozīcijas. Savukārt RFS komandā tie divi laukuma spēlētāji, kur iesildās, ir Odešāri un Mārtiņš Ķigurs. Tā kā pagaidām izskatās, ka varbūt viņi abi divi vai nu, Vilkos un viens no šiem. Nu, Ķiguru ļoti gaidu laukumā. Tādā futbolā, kad RFS dominē, Ķigura talants un radošums divkārši nepieciešams. Un arī domāju, ka skatītāji izbaudītu. Ļoti šeit Juan P. Navarro izbauda laika vilkšanas pasākuma, mēģina pēc iespējas ilgāk to bumbu turēt, neievadīt spēlē un tikai tagad ar tālo piespēli un tagad arī var maiņas veikt. Neapvienot taču šīs divas lietas, sākumā bumbu ievadīt ilgāk, tagad arī maiņas un nekur nesteiksies. Sanceršu spēlētāji atstāja laukumu futbolists ar otro numuru Jesus Rubio, kurš nespēlē pirmajā mačā un viņa vietā iesaistās spēlē Manu Ribeiro. Malējas aizsargs no Portugāles un arī Davids Virhili. Pikaši Virhili nāk laukumā un viņš nomaina Bilalu El Bakali. Bakali tā arī nedabūs dzelto kartīti šajā mačā, ja viņš skrien prom no laukumā. Tikmēr Viktors Morus nolēmis par Mārtiņa Ķigura kandidatūru kā ceturto uz maiņu nākošo futbolistu. Tas vēl nenotiks tagad, bet pēc nākamās epizodes un piektā, cim redzot, tiek pietaupīta. Turpina iesildīties Odešārija, droši vien uz savu lielo iespēju cera Vilkols, bet ko izdomās RFS treneru štābs, tas ir zināms tikai viņiem pašiem. Un arī varbūt vēl ne šobrīd, varbūt viņi vēl domā, skatoties, kā attīstās spēle, RFS pārtver bumbu, aizvien biežāk ir tādi ātrie uzbrukumi Rīgas komandai, ņemot vērā, ka Santa Coloma tomēr ar vēlas izbaudīt futbolu, uzspēlēt kaut kur priekšā un iekrīt ar kļūdām, ar tehnisku brāķi un jāgūsta vārtī, ja tikai jātrāk ar tradātu bumbu. Un G tur tu nonācis negaidīt. G, jā, te meklē īsto kāju sitienam, tagad to svagu atrot kāju, bet bloķē jau viņa raidīto bumbu, te jau bija sanākuši vairāk spēlētāji dzelta un melnajās formās. Priekšā Viktoram Svagu, Jānis Ikaunieks atrod sevi kreisajā malā, mēģinās centrēm. Nē, šeit paskatās, tomēr ir nosakti visi partneri, nav neviens brīvā pozīcijā, jāspēlē atpakaļ. Dmitrijs Zelenkovs arī viņš šeit vairāk uz vidu virzās, dabū bumbu Zelenkovs, atgūst to rīdzinieki. Viktors Svagu laužās cauri, šķiet, ka brīžiem pat Svagu ir kriet augumā pārāks par saviem sancerčiem, kur viņam pat nērti apskriet, kaut kā pat neveikli viņš jūtas, bet tagad mēģina Svagu uz sodlaukumā bumbu pieturēt, atdot atpakaļ paničam. Turpinās šis RFS uzbrukums un Petrs Mareš ar kapteiņu apseju. Īstenībā netik bieži sanāk šādu kadru redzēt, jo ir Lipušķeks, ir Pavlo Štenbors, kurš ir pirmais kapteins. Un Mareš tagad ar kapteiņu apseju. Tas nav bieži, jo Lipušķeks gandrīz visas spēles spēlē no zvana līdz zvanam. Jā, iepriekšējā uzbrukumā RFS pat lāgā soda laukumā neiekļuva, bet tā vērpa, tā centās izdomāt kaut ko foršu un arī tā bumbas kustība.
skatāma un tieši šīs jaunās tribīnas priekšā RFS futbols ar šīm darbībām ir jāizraušies un domāju, ka pat šādā situācijā bez sitienam uzbrukumam pabeidzoties skatītā izbaudi epizodi, bet tagad aplausi gan Kuadio par sniegumu un, protams, arī Mārtiņam Čiguram, kurš dodas laukumā. Daudzi no skatītājiem arī saprot, kas ir noticis, pazīst Čigura prasmes un gaida no viņa maģiju. Arī Kuadio tomēr jau līdz sevi iepazīt, ļoti ilgi viņš spēlē Latvijā, ļoti ilgi viņš spēlē arī RFS, arī vērtīgas lietas viņš izdara, ļoti vērtīgas spēlētājs komandā. Arī šobrīd var teikt, ka pamatsastāv spēlētājs Cedriks Kuadio. Arī viņam aplausi, viņš šajā mačā atzīmējās ar rezultīvu piespēli pie piektajiem gūtajiem vārtiem, pie Osvagu gūtajiem vārtiem. Pirmā puslaika pašā izskaņā priekšā, vēl pusstunda RFS komandai, lai iepriecinātu līdzjūtējus, lai vēl izdarītu šo to skaistu un interesantu. Šajā vakarā mēs te runājām pārtraukumā par rekordiem, un pagaidām šis rekordtemps netiek turpināts, jo pirmajās 15 minūtēs bez gūtajiem vārtiem līdzinieki, bet Ķigors var pamainīt situāciju, piespēl garu vārtiem, un Jānis Ikaunieks netrāpa šeit stūri. Pēc Ikaunieka vēl slīdēja Diomande, arī šim spēlētājiem, kuru redzat savos TV ekrānos, ļoti maz pietrūka, lai noslēgtu. Atkal konkrētika, ātrums. Tāda izlēmība no RFS komandas puses, jau sākot ar Ķigura piespēli, pēc maršu vienā pieskārēnē gar vārtiem, un Ikaunieks ar labo kāju neprata. Kā sacīja Viktors Dobrecovs pēc spēles pret RFS svētdienē, tad šos spēlētājs var pabodināt trijos naktī, un viņi tāpat vērps šādus uzbrukumus visu darīs precīzi, saulaicīgi, ātri, un tas ir apliecinājums kārtējo reizi arī Eirokausu skatuvē. Jā, ir šāda komanda, ir Andoras čempionu vienība pretī, bet tomēr arī Eirokausa skatuvē pie gana pilnām tribīnēm izdodas to izdarīt RFS spēlētājiem. Redz uzbrukums Santa Coloma komandai, arī sītiens tādā aizsegā. Tomēr Maraš Paguva nosekt un palīdzēt Ondoā. Netiekam ārā no savas puses, pārtver bombu, viesi. Kā jau minēju, centīsies noteikti vēl uzbrukumu arī kaut ko radīt, sevi parādīt no labākās puses. Šeit jau kombinācija līdz pašai vārtu priekšai Daniels Balodis. Spies nospēlēt bumbu ar galvu pie pašiem Ondoā vārtiem. Labi, nospēlē, nomet vairāk uz sānu, tur jau var paskaidrot Fabris Ondoā arī. Vēl viens kolēģis varēja tur šo bumbu savākt. Precīzi nospēlē aizsardzības centrā Balodis, raugāmies vēlreiz Joaquinete, viņa centrējums. Un tur vārtu priekšā, kā arī minēja, divi spēlētāji bija, tur leca, krita, cerēja. Kādā laimīgā kārtā pie bumbas tikt uz maiņu nākušais Virhili. Bet tomēr nespēja atgādina, ka pirmajā mačā pēc sitienu skaita bija pat neliels pārsvars. Santa Coloma komandai 11-10, sitienu vārtu rāvīt 4-4. Un šeit gan RFS ir gan izteiks pārsvars, izdodas atkal dabūt bumbu. Jānis Ikaunieks, tagad jau Viktors Osvagu un runa Gi Osvagu. Osvagu pāds, varbūt Talstiens, ne, viņš piespēlē vēl tālāk pa labi. Un Ismēls Diomandē groza galvu, skatās, ka var atpakaļ atkal iedot. Pēters Mareš Ķiguram, tas jau ir interesanti, Ķigurs Ikaunieks. Šo saspēlu mēs arī esam redzējuši šajā Eirokausa sezonā. Tomēr iespēlē soda laukumā Ķigurs, tur Ismēls, bet pret viņu ir aizsargs diezgan cieši. Atkal RFS vērp apkārt soda laukumam, bet netiek līdz sitienam un tikai tiek līdz autam. Pēters Mareš šoreiz. Lai vēlreiz atgādinātu līdz tēm, ka šī nav kaut kāda amatieru komanda Santa Coloma vai kas tam līdzīgs, atgādināšu par sitienu statistiku ne tikai par RFS pirmajā spēlē. Paskatīsimies, kā šī vērpšana veiksies. Ikaunieks no turpina priecēt līdzstējus ar dažāda veida gājieniem, ar sīvi papēdīt, piespēlot tā tālāk. Bet Mitjulan pret Santa Coloma izbraukumā sitienu bilance bija tikai 16-9. Dānijas čempionu vienības labā. Atbildes spēlē Herningā Dānijā. Sitienu bilance 19-6. Jau krietni lielāks pārsvars Dānijas komandai, bet arī piekritīsiet. Nav gluži, piemēram, tur nezinu, 15-1 vai kas tam līdzīgs, bet 19-6. Un pret Balkāniju tur arī 13-12 Santa Coloma labā izbraukuma spēlē. Un arī diezgan labi arī klājās, protams, arī mājas spēlē, nu tur 11-8. Santa Coloma abos mačos, bet Balkāni izdarīja nedaudz vairāk sitienu nekā Kosovas čempions. Tur bumba RFS, arī bumbas kontrolas ziņā. Jāsaka, šī spēle būs krietni atšķirīgāk no pirmās spēles Sandorā, kur īpaši galotnē Santa Coloma spēlētāji prata šo bumbu pieturēt. Tur gan oficiālajā UEFA mājaslapā to statistiku vēl neskaita kvalifikācijas mačos. Statistikas platformās tur drusciņi
ir pārsvars pat bijis otrajā puslaikā Andors vienībai. Džī, bet paripojušo bumbu. Šeit arī strikts izrādās tiesnesis Jūdžins Džāja. Jūdžins Džāja ir tiesājis RFS maču pret HJK Helsinkos, kur RFS zaudē ar 0-1. Un arī ir tiesājis Latvijas U21 izlases maču Vācijā. 0-4 zaudējums, kur arī 11 metru sūra sitienu. Šķiet, ka Lukas Vlapne nerealizēja. Met bumbu Marešs. Met Osuagu, bet Osuagu atkal tādā negluži pozīcijā, no kuras kaut ko var izdomāt. Jāspēlē atpakaļ. Sagaida gana zem arī andorieši RFS spēlētājs. Liekoreiz neriskē ielaist vēl kādas vārdas. Varbūt viņiem arī ir motivācija otrajā puslaikā nospēlēt uz nulītes, neielaist. Pagaidām ar šo labi tiek galā gandrīz 20 minūtes pēc pārtraukuma aizdītas. Un rezultāts ir tāds pats kāds pēc pirmā puslaikā. Jā, atceros, kad RFS sezonas sākumā pieveica Jelgavu, jau pieminēja vienreiz šo spēli, uzvarēja 5-1, puslaiks tika uzvarēts ar 4-0, bet otrajā puslaikā jau pie 0-5, tomēr Jelgavnieki pēc auta izspēles guva vārtus, tur Ralfs Maslovs ar Ralfu Šicekovu radītos to goliņu, un pēc spēles Valērijas Rītskora tādu lepnumu sacīja, ka otrais puslaiks 1-1. Arī Andoras komanda noteikti vēlētos lepoties ar šādu statistiku, bet ja runājam par tiesnesi, kurš vadīja HJK RFS spēli, tagad tieši šis galvenais tiesnesis blakus Stefanam Paničam, nezinu, vai Panič atceras šo tiesnesi un vai pārunāja to tēmu, jo toreiz vienīgos vārtus RFS ielaida pēc pašu rupjas kļūdas, kad Stefans Panič nesapratās ar partneri, atspēlēja slikti tur arī Černjauskam, Černjausks arī neveiksmīgi. Un atceros pēcspēles intervijā Stefans Paničs uzskatīja, ka pretinieks HJK spēlētājs pārkāpis noteikumus pret viņu, arī centās serbs parādīt, nokrita diezgan viegli, manuprāt, pārkāpuma tur nebija, bet vienkārši atmiņā palika tā epizode. RFS klasika, jā, mači pret HJK, tas viss tikai iemūžināts dokumentālajā filmā, cīņā par sapni dokumentālajā seriālā. Tagad tik liela drāma. Tikšanā uz Eiropas rudenē RFS komandai nav. Šeit laikam jāsaka, šīs divas spēles nav filmas vērtas, bet iespējams turpinājums būs filmas vai seriāla vērtas. Turpinājumu mēs gaidam jau nākam nedēļ. Visi jau tātri attīstās Eirokausos. Tikmēr Jānis Ikaunieks ar papēdīti. Osuagu aiziet garām aizsargam. Osuagu piespēlē. Ķīgurs vienai pieskarina skaisti! Ķīgurs! Un pirmie vārti arī otrajā puslaikā uz Maņu Nakšiņam, Mārtiņam Ķīguram. Sešinieks uz tablo, 6-0 RFS labā. Kompliments uzbrukuma grupas futbolistiem, jo sacīšu domu iepriekš par to, ka nesautīgi ļoti koleģiāli spēlē RFS uzbrukuma grupa. Arī šeit vēl viena piespēle, vēl ekstra piespēlīta labākā pozīcija esošam komandas biedram. Un Mārtiņš Ķīgurs ar lielu apņēmību izdarīja šo sitienu. Uzreiz atkal teikšu, zināja, ko darīs, līdzīgi kā Jānis Ikaunieks savās epizodēs. Un Ķīgura uzvārds tiek skandēts tribīnēs. Mārtiņš guva vārtus Čempionu līgā pret Larnas komandu. Atceramies skaisti vārti pirmajā mačā. Tagad arī pacīnījās Viktors Osuagu, daboja bumbu, pēc tam paturpināja un arī atzīmējās ar rezultīvu piespēli. Ķīgura sitiens pretīs. Pārkāpuma tur, protams, ka nebija. Andorieši var neprotestēt un arī 6-0 jau tagad ir oficiāli apliecināts šās rezultāts. Spēle turpinās līgsmo skatītāji. Skatītāji ir ļoti, ļoti palutināti šajā vakarā LNK sporta parkā. Jā, bravo Osuagu, kurš izdarīja šo piespēli Ķīguram. Mārtiņam precīzs raidījums. Es teikšu tā, ka tagad ar kādī pieaugs varbūtība nākamajiem goliem, jo Santa Coloma jādodas izlīdzināt rezultātu otrajā puslaikā. 0-1 zaudē šo puslaiku un jau tagad šajā brīdī, kad es to saku, diezgan tuvu Santa Coloma mūsu vārtiem un cenšas atspēlēties. Tādā ziņā, protams, tas atkal dos papildus brīvību RFS pretriecieniem. Vēl divas maiņas ir sagatavojis viesu treneris. Tās būs pēdējās divas maiņas, 4. un 5. Bet RFS tojas 7-0 rezultātam, ar kādu šogad RFS pieveica Jelgavu vienā no mačiem, kas ir arī kalendārā gada rekords RFS vienībai. Skatos, ka kaut kāds Padel tenisa klubs ir sponsors šai Andoras komandai, bet nāk laukumā Andorits Aleks Martīnes, vai pat drīzāk viņš varētu būt Aleš Martīnes, ņemot vērā katlāņu valodu, futbols ar 16. numuru un arī Jorge Bolivars. Hokinete laukuma atstāja, viņš pirmajā puslaikā ar pāris tehniskām darbībām, pat lika aplaudēt skatītājus Rīgā, mūsējos latviešu līdzjūtējus. Un vēl viens spēlētājs jāvar atstājas laukumu. Hokinete tik ļoti nesteidzis to darīt, tik ļoti viņš lēna atstāja laukumu. Šeit arī Martīnes jau ir atskrējis, jo
maiņa ir veikta un laukumā atstājas futbolists ar 23. Numuru Franco De Jesus. Paragvajiets, kuram arī ir Spānijas pase, visas maiņas Santa Coloma komandē ir veiktas. Un tagad pirmais stūra sitiens šīs dienas spēles viesiem 70. Minūtē. Gatavojas izpildīt centrēm tagad Dzeltena Melnie uz tuvo stabu, kur ir Jānis Ikaunieks un viņš bumbu sit ārā. Ja runājam par rekordiem un dažādām lietām par šo 7-0 pret Jelgavu jau sacīju, nu, droši vien Ikaunieks diez vai panāks Miholapu, tā pirmais sitiens no tuvos distances un pat prasa spēli ar roku fiksēt RFS spēlētājiem Danielam Balodim. Nu, tur distance pārāk neliela sitiena izdarīšanas brīdī, tā ka diezin vai. Turpina spiedienu Santa Coloma, bet ko es gribēju pateikt par rekordiem? Santa Coloma ir diezgan bagātīga Eirokausu vēsture, par to arī jau ir stāstīts. Vairāk nekā 10 pretinieces ir bijušas šai komandai, RFS ir 11. Tātad 22. Spēle, bet par antirekordiem Santa Coloma komanda sakarā pēc šī stūra. Jo tik tikko diezgan bīstams moments radās Piondo asargātiem vārtiem, vēl paturpinās. Otrajā stāvā grūti, skaidrs, kas atcensties, šeit atkal labi izlets un precīzi nospēlē Balodis. Vēl viens centrējums, tagad jau Brenga sit bumbārā no sodlaukumā un izmēlis Diomandē mēģina to pieklabāt. Jā, centrējumi tehniski izpildīti, labs patiešām mērķi, labi mērķēti krosi, bet tātad par antirekordu Santa Coloma savās 20 spēlēs līdz šim atsevišķā mačā vislielāko sagrāvi ir piedzīvojis pret arī mums diezgan labu pazīstamu komandu no pagājušā gada vasaras Enschedes Twente. Pret šo komandu, pret kuru Riga diezgan bezcerīgi zaudēja divu spēļu summā, ir spēlējusi Santa Coloma. Un 2012. Gadā vienā no mačiem zaudē ar 0-6. 0-3-0-6. RFS jau ir atkārtojusi Twente iespēju to un ir iespēja apsteigt. Un tad, ja gūsim 7. Vārtus, tas kļūst par UE Santa Coloma lielāko zaudējumu Eirokausu vēsturē. Un mēs arī, protams, atzīmēsim, ka šī ir visu laiku lielākā uzvara RFS Eirokausos. Līdz šim bija 4-0 pret Lārnas komandu izbraukumā. Uzvara arī jābilst, ka RFS netika bieži savā laukumā uzvara Eirokausos, jo līdz šim ir bijušas tikai 4 uzvaras 14 spēlēs savā laukumā. Biežāk pat pie panākumiem rīdznieki bija tikuši izbraukumos savos mačos Eiropā. Savā laukumā izdevās pieveikt tādas komandas kā HIK, kā Larnu, kā Makedonija, vienību pagājušajā gadā un arī Puškas Academy. Ungārijas komandu pret šo komandu 5-0 divu spēļu summa uzvarēja RFS. Tas līdz šim gadam bija rekords. Tagad rekords ir 7-0 pret Larnu. Un arī šeit ir jau iespēja un jau ir rekords 8-0. Pirmo reizi 8 vārdus pret kādu komandu RFS Eirokausos sasit. Bet vēl ja par Mitjolanu, jā, starp citu pēdējā piektā maiņa, tā kā tomēr neuzminējies ar Sergeju Vilkovu, kurš bija šortiņos pārģērbies, šķita, ka tūlīt dosies laukumā. Tomēr Laša Odišārija, gruziņu futbolists, kā pēdējais iet laukumā un nomainīts Ismails Diomandē. Tā kā maiņas beigušās šajā mačā abām divām komandām. Bet par Santa Coloma tās pretinieces 10, kas ir bijušas, nu, kā jau minējām, Mitjolan, Dānijas čempionība, tāpat Twente, Nīderlandes komanda, arī klubi no Horvātijas, Osijek, Lokomotīva, Balkāni, Islandes Breidablīk, Ungārijas, Paks, Bosnijas komanda, Melnkalnes komanda. Par punduru valstu vienībām Santa Coloma nav nācies spēlēt reitinga dēļ, un tās visas pretinieces ir bijušas gana spēcīgas. Bet vislielākais zaudējums varētu būt tieši pret RFS, ja vien vēl neatspēlēsies viesi no Andoras. Viesi no Andoras pieļauj, ka izbauda šo ceļojumu, iespēja trenēties. Arī tas joks, ko Mārcis Verbakovskis pateica studijā, ka Andorā ir mazāk laukuma nekā šeit, kā sporta parkā. Daudz arā pārspīlējumu. Tomēr varam parādīt arī to, ko Latvija spēja, arī infrastruktūras, arī tiešādas līmenī. Pieļauj, ka auditorija šai spēlē ir tikai skauti no APL, no Vikingur, no Florens, arī varbūt daži interesanti Andorā. Tomēr globālajā ziņā šodien starp citu maču sākums. 7, nevis 8, tur arī ir savs iemesls. UEFA piespiež, sāk šo maču nevēlāk par 7, jo 10. Vakarā ir UEFA superkauss, un lai nepārklātos neviena cita Eirokausa spēle ar superkausu Varšavā, pat netālu starp citu, tad mači starp RFS un UE Santa Coloma sākas 7. Varam jau pačukstēt, mači pret APL būs 8. Vakarā, nākamu ceturtdienu. Jā, jau iespējams būs vajadzīgs mākslīgais apgaismojums, vēl vienreiz bloķēts sitiens no nelielā attāluma. Tiek ik pa brīdim Santa Coloma otrajā puslaikā, pat teikšu vārtsarga laukumā, vēlreiz Daniels Balodis. Jau kārt jau reiz tieši Danielam nākas atstrādāt savu vārtu priekšā.
šeit vēlreiz varam pavērot šo situāciju. Pirmo soli it kā nokavēja Daniels, citur gaidīja bumbas nonākšanu. Andorietis tehniski bumbu apstrādāja, Andorietis vai Spānis, un Valodis toties ar otro soli klāt un nobuķēja no nelielas distances raidīto bumbu. Kārtais arī stūris jāska šajā puslaikā. Saudabīga izspēle ļoti tālu dziļa laukumā, no tagad jau būs grūti tikt pie centriem, un tomēr šķiet, ka sekos piespēle soda laukumā vēlreiz, un tagad jau Dmitrijs Zelenkovs. Jā, stūras dienos pat ir priekšā otrajā pustaikā, bet tagad izskrien Viktors uz Suaglu trietā. Tagad skrien ar apēc spuglēlisti pret vienu aizsargu. Uz Suaglu figuram, figurs ar labo kāju, sitāt Lervārtsorgs! Un šeit krītiens, 11 metru sodas idies, tagad arī uzsināsim, kurš Jānis Ikalnieks izskatās, ka viņš tā. Jā, ļoti mērķiecīgi Jānis Ikalnieks dosies revanšēties par neprecīzo sitienu Andorā, vai tagad viņam kaut ko atgādinās tas Andoras izlases centra aizsargs? Viņš jau nomainīs, tā kā viņam būs skaļi jābļāv Jānim Ikalniekam par to Paņenko, vai Jānis Ikalnieks sitīs ar Paņenku pa vidu vārtiem. Bet vēl nav skaidrs, arī marš pienāk, un viņi sarokojas uzsit viens otram piečaku un kaut kādas pārunas iekšējās. Izskatās, ka Jānis atdod tomēr Petram Marašam, vau, diezgan negaidīti, manuprāt, Jānis ļoti vēlējās, bet atšķirībā no Latvijas izlases peripētijām, kur Roberts Uldirtis palika gribot hetriku pret Andorus tieši starp citu, šoreiz Jānis Ikalnieks piekāpjas un atdod bumbu Petram Marašam. Cerams, kā bez drāmas atceroties to Andorus un Latvijas spēli. Viņi uzsita, jā, piečaku viens otram un turklāt Marašs ar kapteiņu apseju un jārespektē savas komandas kapteiņas, kurš ir attiecīgā brīdī ar šo lenti ap plecu. Peters Marašs mēģinās panākt 7-0 rezultātu ar kādu RFS pieveica Jelgavu. Un septiņus vārtus Eirokausu vēsturē Santa Coloma vēl nav piedzīvojusi, nav ieleidusi, lai gan aizmeta 22. maču un 21 reizi ir zaudējusi, ieskaitot šo. Pārbaudu, kad vēl notiek vārti iestaši viens no Vācijas, otrs no Albānijas, bet šitā kā aizķērās aiz Sancenša kaistur Viktors Suagu un krita tāpēc, ka tur bija pretiek spēlētāja kāja. Jā, izskatās šeit arī instruktāžā vārtsargam, lai vismaz viena kāja paliek uz vārtu līnijas. Un Petrs Marašs, kurš Eirokausos ir neiesitas vārtus, ir arī iesitas vārtus no 11 metru atzīmes. Atceramies maču pret Linfield, atceramies arī maču pret Maltiešiem, Kibernienas komandu. Marašam ir vēsturē ar pendulēm Eirokausos, un tagad Marašs sīt un iesīt 7-0. Peters Marašs, arī Jānis Ikalnieks steidz viņu apsveikt, un Marašs arī zina, kamā veltīt gaisas pūkstus svinot vārtu gumu. Marašs 33 gadu vecumā gūst vārtus Eirokausos, šajā mačā viņam arī rezultīva piespēlē, un arī Valencijas līdzjūtējs, kurš nav Ervins Perkons, svin šeit tribīnēs RFS vārtu gumu. Tā izskrēja 3-1 pret uzbrukumā RFS, tās, ko teicu, Santa Coloma ļoti vēlējās arī parādīt sevi uzbrukumā, uzspēlēt ar bumbu, ja jau viss ir zaudēts, ja pat puslaikā ir 0-1 un pamatīgi iekritoši šim brīvajām zonām. RFS ātra mobila komanda pārgāja pret uzbrukumā, lūk, redzam atkārtojumā šo izrāvienu, vēlreiz uzslavē šo Suagu, kārtu reizi uz Ķiguru, nospēlē uz komandas biedriem, pēc tam Suagu nopala pendeli, kuru arī neņem vēl sist pats, nav tāds status komandā, nesen ieradies vienībā. Viktors Suagu vērtīgs iegūms RFS komandā. Un Peters Marašs gūst otros vārtus Eirokausa vēsturē. Pirmajā zīmīgā spēlē ceļā uz sapni viesos pret Maltas Hiberniens. Arī 11 metru soda sitiens, tu jau minēji par viņa problēmām ar šo spēles elementu. Arī Eirokausos viņš ir pievīlis RFS, bet toreiz Maltā svarīgā brīdī ar dzels nerviem. Viņš iesita no 11 metriem, un šeit dzels nervi nebija nepieciešami, vienīgi meistarība un vēsts prāts. Tu teici spēles sākumā, neskaitam rezultātu divu spēļu summā, nesauc un lieku reizi, kamēr nav RFS problēmas, bet līdzjūtēji gan grib. Līdzjūtēji gan zina rezultātu divu spēļu summā, viņi pieprasa desmitos vārtus divu spēļu summā, jo plus desmit divu spēļu summā ir Latvijas rekords Eirokausos, ko arī valmierieši pagājuši, kad atkārtoja cīņā pret San Marino čempioniem, un tas būtu rekorda atkārtojums, kas piedera ne tikai RFS, ne tikai valmieris komandē proti, bet arī pirms tam Ventspilnieki bija arī uzvarējuši ar plus 10 pretinieks no Fēru salām arī Skonto, šeit kā arī bija gana pārliecinoši uzvar arī plus 10, un šāda vēstura arī šajā vēsturē grib pierakstīties RFS līdzjūtē RFS futbols, un tagad arī redzēsim, jo laika vēl ir gana daudz ko spēlēt. Jā, izrādās, kamēr mēs komentējam, RFS Twitterī ielicis zīmīgu
tvītu zīmīgu ziņojumu var arī paskatīties telefonā, kamēr es stāstu, bet šeit klātienē uz maču ieradies arī Kristaps Porziņģis, NBA zvaigzne, nu, lai cik viņš būtu augumā ražans, pats vēl ar acīm neesmu pamanījis, neesmu ievērojis, varbūt arī labs izaicinājums mūsu režisoriem, bet tagad vēl viens uzbrukums RFS, nu, šeit kaut ko nesaprotam, Jānis Ikaunieks šķiet, ka neizlēma līdz pēdējiem brīdiem sist pa vārtiem vai piespēlēt, un ne šīs, ne tas, jā, Porziņģis domāja, ka varbūt arī lepnis par RFS komandas sniegumu, zinām par viņa draudzīgajām attiecībām ar Māri Verpakovski, Liepājas Saikne, un arī ir redzēts Porziņģis RFS cepurītē, tā kā šeit mazliet arī futbolklubs Liepāja zaudētājos, arī šajā, kā saka, frontē, bet neko darīt. Agrāk arī uz Liepājas spēlējumā Kristaps nāca, kad Māris Verpakovskis strādāja vēl klubā. Bija arī šāda vēsture, tagad pat pateikšu vairāk. Kristaps Porziņģis piesekoja manam LV Futbols Twitter kontam, kad es kaut ko ierakstīju par futbolklubu Liepāja. Tas jau pirms vairākiem gadiem, nezinu, kopš tie laikiem nav atsekojis, bet tieši Liepāja viņu, protams, ievilka kaut kādā mērā futbolā. Tagad RFS turpina. RFS arī turpina rakstīt vēsturē. RFS kļūs par pirmo komandu Latvijas un arī Baltijas vēsturē, kas divreiz spēlēs Eirokausu pamata turnīrā. Nevar teikt jau vairs grupu turnīrs, jo grupa bija pirms diviem gadiem. Šogad būs līgas fāze, kā to UEFA sauc, proti visas komandas, visas 36 komandas vienā līgā. Punkti skaitīsies kopā un tad jau tās komandas, kuras sakrās visvairāk punktus, arī spēlēs izteikšanas mačos pie tās sistēmas. Mēs vēl pieradīsim, mums RFS visu iemācīs šajā ziņā, jo RFS piedalīsies un mēs tad skatīsimies paralēlās spēles, citas spēles, kurš tur krāj punktus, kurš tur nekrāj, tas viss sagaida rudenī. Tagad vēl šis brīnišķīgais 14. augusta vakars, jau 14. augustā mēs zināsim, ka Latvijai būs komanda Eirokausa rudenī. Īstenībā ar to jauno sistēmu un līgas fāzi tur viss ir diezgan vienkārši un es ticu, ka ļoti ātri cilvēki sapratīs. Un es pats esmu allaši konservatīvs, man nepatīk, kad kaut ko maina, bet šajā jomā, šajā ziņā man nav nekādu iebildumu par šo jauno formātu. Es jauņu saprotu un viņš ļoti, manuprāt, ērts un arī interesants. Spēlēt ar vienu un to pašu pretinieku divas reizes tomēr nav tik interesanti kā sešiem dažādiem pretiniekiem vai astoņiem dažādiem, kā tas būtu Eiropas līgas fāzē. Tā kā viss būs kārtībā un kā jau pareizi minēja RFS pieredze, RFS pirmais starts šajā formātā arī ātri visus apmācīs, bet tagad jau ceturtais vai piektais stūrstiens šajā puslaikā Santa Coloma nepieklaigi bieži tieši no tā labā flanga, kur Pēters Maras aizsardzībā spēlē nopelna stūrus. Jā, kārtējs centrējums. Soda laukumā Seko atkal tāds mērķies centrējums. Šoreiz gan tajā mērķī, kur bija divi RFS spēlētāji. Un pretas rokums Odis Šārija, Rīpina Bumu un atkal Viktors uz Svogu skrien. Atkal arī Mārtiņš Čigurs, diezgan augstā pozīcijā arī Ikaunieks. Uz Svogu pats pāripina Bumu, Deviņš pats sit, lai gan te bija iespēja pāripināt Čiguram vēl labākā pozīcijā. Tomēr šoreiz Viktors uz Svogu izvēlējās būt sautīgs un pats satikt pie vārtu guma. Neizdevās panākt 8-0 šajā pretriecienā. Jā, šis Osvogu lēmums pilnībā pretēji tam, ko redzējām visas spēles gaitā par šo draudzīgo uzbrukuma kolektīvu, par ko mēs nereiz vien esam sacījuši šīs pārreides laikā. Pirmo reizi tā egoistiski nospēlē kāds no RFS uzbrucējums. Skaidrs, ka bija viņam tas lielais kārdinājums, jo viņš veica skaistu reidu, piemānīja pretinieku, noguldīja vienu otru. Un faktiski jau sitiena pozīcija uzbrucējiem, kāpēc nesist, bet tieši tā, pilnībā piekrītu, ka vajadzēja izripināt tālāk Mārtiņam Čiguram un viss būtu šokolādē. Arī Jānis Ikaunieks tur labu reidu veicu, šeit satraumējās viens no andoriešu spēlētājiem, bet arī jāskat uz priekšu. Jānis Ikaunieks arī Osvogu blakus, Ikaunieks mēģināja pats apspēlēt, vai arī sagaidīt kādu neizdevās. Šeit droši vien jāsit bumbu Sancenšiem ārā, tieši to arī dar Andora spēlē, tur lai sit bumbu tik ļoti tālu uz priekšu, lai RFS nebūtu iespējas to bumbu atkal kaut kādā veidā tikt un mēģināt uztaisīt spiedienu uz Santa Coloma vārtiem. Maiņas ir uztaisītas abām komandām jau pa piecām, līdz ar to, ja nevarēs turpināt maču šis spēlētājs Jusefs Elgazoje, tad būs mazākumā jāpabeidz duelis Rīgā. Unio Esportiva Santa Coloma. Katalāņu valoda, gan spāņu var nedaudz atšķirties. Tā izruna tas tāds valodas nianses. Priekšā būs kipriešu grieķu valoda, kur būs jāpierod arī pie rakstības. Nebūs viegli tulkojot materiālus no ārzemju medijiem par RFS. Tas jau gaidot duveļus pret APL par atbildes spēli, gan nav precīzi zināms datums, jo Kiprā ir vairākas komandas Eirokausos, varbūt tur arī kaut kas pārklāsies, bet provizoriski tā spēle tomēr varētu notikt 29. datumā Nikosijā, Kipras galvaspilsētā.
Vēl par rekordiem runājot atsevišķās spēlēs, pieminējām Mihaila Mihola pa 5 gūtos vārtus. Tas notika 8-0 uzvarā par Luksemburgas komandu 1999. gadā. Ar šādu pašu 8-0 rezultātu 2004. gadā Ventspils sagrāva Fērusalu komandu B78. Tā kā 8-0 ir šis rekords, kurš ir sasniegts divas reizes. RFS pievienojot vēl vienus vārtus, kļūtu par šī pulciņa dalībnieci, par trešo Latvijas komandu, kura izdevies ar šādu rezultātu uzvarēt. Bet nu, tam ir nepieciešami 8 vārti. Vai nu 2 vēl goli, 9, 9, 8 un 9, kas būtu absolūti jauns rekords Latvijas klubu vēsturē. RFS visu laiku graujošākā uzvara visos turnīros ir bijuši Latvijas kausā 2018. gadā par Limbažiem. Limbažijā šobrīd viena no otrās līgas pastarījušiem, bet toreiz 2018. gadā Limbažnieka aizcīnījies līdz Latvijas kausa 8. finālam. Un tur piekāpās RFS ar 0-15. 0-10 tukums piekāpās RFS virslīgā. Arī leģendārajā spēlē, slavenajā spēlē vienīgais 0-10 modernajos laikos pēdējo 15 gadu laikā. Tagad arī Kristapu Porziņu mēs redzam, viņš skatās ļoti labā noskaņojumā ar draugiem Šavač. Jā, plusiņš mūsu spēles režisoriem, bet RFS turpina un turpina vēl uzbrukt. Fantastisks rezultāts un tagad ar vēl lielāku humoru varam atskatīties uz Viktoru Morusa teikto, ka šī komanda virslīgā cīnītos par trīnieku. Un Jelgava 0-7 piekāpās RFS, te vēl jātiek līdz šim rezultātam Santa Coloma komandai. Jelgava komanda, kas ir nonākusi virslīgas pēdējā vietā, un te nesportiski spēlē viens no aizsargiem, bet kādā veidā ignorēt to tiesas izgūti sacīt, nu, mums arī īpaši neprotestē zinot rezultātu un pretinieku potenciālu. Jā, par protestu vēl kādu dzelto kartīti var dabūt tagā, to Svagu paripina bumbu Ikauniekam, Ikaunieks griežas, nav vērti viņam sīst, atpakaļ bumba Viktoram Svagu, Svagu driblā iziet cauri, bet nedaudz pasaudē šeit bumbu un arī līdzsvaru vienlaicīgi pasaudē Viktors un Svagu. Svagu visvairāk šovu taisa pēdējās minūtēs, gan pedalu nopelna, gan šeit izskrēja, pats izdomājas sīst, gan šeit. Bet arī jāizceļ, ka Herdi Prenga tagad noceļ bumbu pretnieku komandas uzbrucējiem, izsit to uz priekšu, citādi akta būtu izgaidzis pretī vārtiem. Fabris un Došajā mačā bez seiviem. Neviens sitiens vārtu rāmī nav bijis. Manuprāt, tu kļūdies tieši, kad tu devies uz studiju. Viens sitiens bija pa pašu vārtu vidu. Gan, kad labi, jā, to es tiešām neredzēju. Jā, tad bija pirmā puslaika kompensācijas laiks. Tur bija bloķēts sitiens, ko bloķēja Žiga Lipušķeks, un tad atkārtots mēģinājums ārpus soda laukuma. Ļoti viegls sitiens, bet tomēr statistikā tam ir jābūt. Bet tas arī vienīgais. Jā. Turpinās spēle, 87. minūte, šobrīd sajūta, ka nav līdz galam RFS motivēta vēl kādus vārtus gūt. Tas 7-0 ļoti silda sirdis. Un Santa Coloma toties atkal reic. Lai gan īstībā virslīga, pa brīdim RFS tieši skaistus punktus māk pielikt. 90. minūtē arī pret Grobiņu. 90. minūtē Jānis Ikaunieks raidīja bumbu vārtos. Pret Liepāju atceros arī ar pēdējo sitienu, šķiet kaut dešārī iesta vārds. Tā kā virslīgā ir šāda pieredze, ka pēdējais uzbrukums pēdējā minūtē kompensācijas laikā vai pamatlaikā RFS uztaisa. RFS samotavējas un izdara. Jā, pēdējās minūtes redzam, ka pat diezgan zema nosēdusies RFS komanda. Varbūt pataupīt enerģiju, varbūt pravilcināt, ne, bet paaicināt pretinieku pie sevis un aizskriet pretuzbrukumā. Bet varbūt gluži vienkārši kaut ko uzturnēt jaunu. Lūk, un ir Šarija nospēlē presingā, apzog pretinieku, nu tur viņu sāncensis. Un tam, manuprāt, ir jārāda zeltenā kartīte, bet šis, starp citu, ir futbols, kuram jau ir zeltenā kartīte. Tas pats Elga Zui, slavenais zelteno kartīšu meistars, šeit flirtēja ar noraidījumu Eirokosu mačā. Tas, starp citu, būtu ļoti būtiski viņam, jo tad viņš izlaistu spēli vai nu pret Vikinguru vai Tallinas Flora izšķirošajā play-off spēlēs. Pirmajā vismas spēlē par iekļūšanu pamatturnīrā konferences līgā. Būs jāspēlē vēl divi mači Igaunijā vai Islandē. Esam tā kā Loma komandai. Joprojām ir iespējas par pirmo Andoras komandu vēsturē, kas spēlēs Eirokausa pamatturnīrā. Andora viena no sešām valstīm, kas nereiz nebija pārstāvēta pamatturnīrā. Odišārijā šeit apstrādā bumbu pārāk ilgi. Un izsit viņam to galu galā, bet sitiens no distances. Sācet vārtsaks priekšā šeit, kas tas par izklaidēm, bet tomēr līdz Martiņam Ķiguram bumba tā arī netiek. Un vārtsaks Juanpe Navarro sit būs priekšu, lai gada te pieļauj nebez stresiņa. Viņam sanāca un arī aizsargam, kurš tur bumbu apturēja un atspēlēja atpakaļ. 89. minūte jau sāksies, un tomēr RFS vēl izveido kāds moments, diezgan daudz sitieniem. Moments, ka ap 20 noteikti varētu būt. Visas spēles garumā arī vārtsaks tika nodarbināts. Momenti uzbrukumi, vārtu gūmi, viss, kas ir nepieciešams. Un
Pilnīgi dominēts. Atgādinām, ka rīt Audai būs mačs pret Trita, pret Kosovas komandu. 9:00 vakarā cerams, ka būs iespēja vērot tiešēdē. Pagaidām vēl pārunas notiek. Cerams uz pozitīvām beigām šim pārunām. Ja būs, tad informēsim arī, protams, sports.com mājaslapā. Un arī tātad Audai ir vai nu jānosargā, vai pat jātīst tas pārspēles, kas tika iegūts Rīgā par Kosovas vienību. Līd 90. Minūte iesāksies, vēl viens no pēdējiem Santa Coloma uzbrukumiem. Labi, kustina bombu viesi, pat, es teikšu, tā ļoti simpātiski to izdara, izgājens, nu, jau gandrīz viens pret vienu. Tomēr aizmugara. Aizmugara jāatļauj spēlēt, jo bomba pie RFS, un tieši to arī parāda galvenais tiesases, ka ir bijis aizmugara, bet varat turpināt. Un Dmitrijs Zelenkovs atspēlē atpakaļ Ķiguram. Jautājums par kompensācijas laiku, varētu arī drīz spēle beigties un 8. Vārtus. Iespējams, nesagaidīs. Bija pa divām pauzēm maiņām. Katrai komandai nebija tiešām daudz šīs pauzes arī pustaika gaitā, tik cik uz gūtajiem vārtiem. Tur arī vienā epizodē vēl bija nepieciešama palīdzība vienam no spēlētājiem. Un tas arī viss, tāpēc varbūt arī viena minūte simboliski tiks kompensēta, jo šajā duelī, šajā mačā viss jau sen, kā ir skaidrs, pat teikšu, ka otrajā minūtē jau bija skaidrs pēc Jāņa Ikaunieka vārtu gulma. Tas noņēma kaut kādu spriedzi, kaut kādas bažiņas, un viss bija ļoti, ļoti pozitīvi. Būs kompensācijas laiks. Tagad spēles 4. Tiesneses ir gatavs parārīt, un pat 3 minūtes jāsalasās par šim pauzēm maiņām. Un arī par to, ka bija nepieciešama palīdzība vienam no Andoras komandas spēlētājiem. Vēl tur pendula nedaudz pārbaudīja var. Tāpēc 3 minūtes, lai gūtu 8. Vārtus, lai gūtu 10. Vārtus divu spēļu summā, lai pievienotos elitārajām klubiņam, kur ir Ventspils un Skonto, divas Latvijas komandas, kuras bija pratušas gūt 8. Vārtus Eirokausa mačā. Tātad RFS ir nedaudz pat jāpasteidzās tagad, izspēlējot pozicionālo uzbrukumu, kamēr Santa Coloma pilnā sastāvā savā laukuma pusē. Māreš palaiž bumbu Ķigors, Viktors uz svāgu, atpakaļ Ķiguram nešķiet ir Ikaunieks. Ikaunieks mēģināja atgriezt bumbiņš, redzēja, ka tur ir Mārtiņš sodlaukumā blakus. Skaista būtu sanācis, bet nesanāk ar papēdīti trāpīt pa bumbu Jānim Ikauniekam. Ar to šī iespēja ir izšķērdēta un būs jāgaida, kamēr Andoras komandas vārtsargs ļoti ilgi ievadīs bumbu spēlē. Tepat tiešām galvenajam tīstisam būtu jāpasteidzina Juan P. Navarro. Komandas viens no diviem vārtsargiem, kuri spēlē regulāri uz maiņām gan čempionātā pagājušajā sezonā, gan arī Eirokausos šajā sezonā. Te viens, te otrs, te Juan P. Navarro, te Alex Ruiz spēlē, redzējām pirmajā mačā Andorā. Ceļš arī iekustināts centrālo tribīnu RFS līdzjūtēji. Šodien kupā skaitā ar labām emocijām. Labi laikapstākļi arī tas viss nāk kopā. Te ļoti ilgi jau vārtsargs bumbu cenšas ievadīt. Liekas jau vismaz pusminūte viņš šādā veidā ir nosetis. Tur ir nevajadzētu būt nekādai pārbaldi. Jā, vienkārši ir iespēja to bumbu paripināt. Viņš to arī ripina uz priekšu. Un nesteidzas sist tikai tagad. Viktors Suagu atskriena presingā. Atskriena, lai šo bumbu nospēlēt. Vārtsargs piespiest viņu to darīt. Beigās sanāk pat precīza piespēle. Zelta melnajiem. Varbūt pat uzrukums labi izspēle uz kreiso mālu. Vai sakos sities no distances, jo šī komanda bieži sit no attāluma. Arī pirmajā mačā to redzējām. Sako vēl viena piespēle uz labo flangu tagad jau. Dešārie, nesanāk viņam bumbu atņemt. Tālāk to cenšas darīt Rašids Ndži, un tas sanāk. Tas sanāk Gambietim, pēc tam Dešārie nogās, un laiks vienam uzbrukumam RFS teorētiski vēl varētu būt, bet izskatās, ka sevišķi liela steiga Petram Marešam, 7. Vārtu autoram šajā mačā nav. Mareš tomēr sit uz priekšu, Osuagvo apstrādā bumbu. Jā, būs laiks uzbrukumam Osuagvo, Ikaunieks Osuagvo! Ar Penavaro Ikaunieks. Mārtiņš Ķigos bija aizmugurē tāpat kā Osuagvo. Ikauniekam pašam te bija iespēja izšķirt, bet viņš izvēlējās būt nesautīgs, atdot piespēli. Un ar to izskatās, kā arī viska neizdosies RFS gūt 8. Vārtus. Bet pieļauj, ka tas ir mazākais, par ko bēdāsies kāds šajā brīnišķīgajā Eiropas līgas vakarā Rīgā.
izsēd bumbu vārtsargs un tagad oficiāli RFS komanda šoruren spēlēs vai no Eiropas līgas vai no konferences līgas pamata turnīrā. Šomēnes divi.